Jau pēc mēneša vairāki tūkstoši katoļticīgo dosies uz Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkiem Aglonā. Līdz tam gan bazilikā, gan Preiļu novada pašvaldībā norit dažādas sagatavošanās darbi un tiek gaidītas pirmās svētceļnieku grupas. Par gatavošanos svētkiem plašāk Ausmas Prukte Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Aglonā gatavošanās Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkiem sākas gandrīz gadu iepriekš, bet lielākie darbi tagad mēnesi pirms tiem. Tie grūti organizācija, kādēja bija 21. Gadā un daļai 22. Nu, šis posms ir jau beidzis. Šobrīd tad viss noteik ierastajā kārtībā un es arī aicinotu arī apmeklētājus par to jau laicīgi domāt, lai tad svētka noritētu mierīgi un labi. Šajā reizē specifiski ierobežojumi pasākumu norisē nav gaidāmi un iecerēts, ka lielākā daļa dievkalpojumu notiks ārā pie bazilikas un kā ierasti būs veltīti gan lūkšanām par slimniekiem, gan ģimeniskām vērtībām. Par visu par, gan par tautu, gan arī par valsti, par pasaules vajadzību un sliuksimā šajā krista ceļā kopā. Ik gadu šajā laikā Aglonā pulcējas desmitiem tūkstoši ticīgo, arī ikdienā apmeklētāju daudz, no viņiem vairākus uzrunājot izskan dažāda pieredze. Nā, brāc, es bēstos no lielas tautas māsām lielam. Tur uz mani nebūsēja pateikt labāk mīrīgā laikā, kā tagad, kā šodien. Šeit ļoti vienreizējs skaistums riņķī. Ļoti sakoptā glona jums ir. Ezeri skaistie, viss cauri. Prieks redzēt. Paredzēts, ka ārpus bazilikas teritorijas notiks arī tirdzniecība. Šobrīd tai pieteikušies aptuveni 20 uzņēmēji. Tāpat arī pašvaldība saglabājusi pagājušā gada transporta kustības schēmu. Šajā laikā no 13. Augusta vakara līdz 15. Tātad tranzīta un smago transporta visa plūsma tiek novirzēta prom un Aglonas. Tiks uzstādītas arī papildu ceļazīmes, kas regulēs satiksmi. Valdība pērnsvētku organizēšanai piešķīra aptuveni 200 tūkstošus eiro. Līdzīgi varētu būt arī šogad. Svētku laikā tiks domāts arī par cita veida drošību. Ugunsdzēsē pirmā prasā, lai nelikt uz to kalna tur, lai nedzenotu tik daudz to uguns, kuru tur. Un ko var panūt svecēti arī leidz uz mojam. Nūgoja kristu ceļu un svecēti var panūt leidz. Šogad iedzīvotājiem lūgts būt vidē draudzīgākiem un sveces ievietot papīra trauciņos. Savukārt palīdzīgas rokas svētku rotājumu izveidē un apkārtnes labiekārtošanā lieti noderēs aptuveni nedēļu pirms svētku norises. Ir cilvēki, kas to, ko tur godu ieraduši darā, kas daudz palīgā. Ja, protams, ka to smējīstēs, pēnu un veidojotā. Ja pagusmēs viņam palīdz apkūrtnā kopā, nu, pušā cīmatā. Ja mūsu pušu strūdnīci, cik mēs varam, tāpat arī svētceļniekam vītis tāpat gatavojās. Un tur jau, lai būtu, kur izņemtu svētceļniekus. Pirmie svētceļnieki Aglonā ienāks jau 11. Augustā. Svētkiem tuvojoties organizatoru mājaslapās, kā arī medijos būs publicēta plašāka pasākumu programma, informācija par pasažieru pārvadājumu iespējām un transporta kustības schēmas. Ausmas Prukte Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.